nevar iemācīties vienkārši gleznot, ja tu neesi iedziļinājies tajā darbā, ja tu neesi izpratis vislielāko niansu. Un fenomenāli smagi ir izglītības cilvēkiem, kas izglīto jauno latviešu paaudzi. Viņiem tik liela atbildība ir, un tāpēc viņam iekšēji tiem skolotājiem jābūt tik gudriem, lai tas, ko viņi pasaka, lai tas, ko viņi māca, varētu palīdzēt Latvijai uzplaukt.